Sakot, malcām kalnā, nu labi gabals, zin kā, kad 20 minūtes dabūju kāpt, ja, nu pa vidu tāds baznīciņš, nu tā, nu nekas īpašs, nu nevar teikt, ka sūdīgi, nē, nu ir, nu ir baznīciņš, var iet iekšā, tur bišķi vēsāks nekā laukā. Nu tad atnācām, nu pilsētas viens no tādiem top objektiem, zin kaut kad šitais te romiešu teātris, jā, vecais. Nu tagad pienākam, jā, nu reko aiz muguras ir tāds it kā okay, jā, bet biļeti jāpērk, nu jāzin, sākās čakars, nu normāli cilvēks varētu iet iekšā, zin kā paslavi tur parādīt, ka riktīgi smuk un tā, nezin, biļeti, nu tad iet dirzi, ka labāk to naudas investē kaut kādā pudelē. Nu tad var sakot, ne šis, ne tās.